Mani sauc Ieva, es esmu farmaceite, strādāju Mēness aptiekā kā aptiekas vadītāja. Man ir vairāk kā 20 gadu darba pieredze farmaceitiskajā darbībā un arī kā aptiekas vadītājai. Aptieka tā viennozīmīgi ir pirmās pieejamības veselības aprūpes iestāde. Tātad vieta, kur jebkurā laikā jebkurš iedzīvotājs var griezties pēc palīdzības, pēc informācijas, pēc atbalsta. Protams, paralēli tam, ka tā ir vieta, kur pacients saņem savus medikamentus, izvēlās kādu no bezreceptūras medikamentiem, uzturbagātinātājiem vai kosmētikas. Tātad no tā klāsta, ko nodrošina aptieka savā ikdienas darbā. Tā ir vieta, kur noteikti ikdienā mēs risinām problēmu situācijas, sazinamies ar ārstiem, atbildam uz daudziem jautājumiem, kas radušies ir pacientiem. Tā ir ikdiena, kurā mēs līdz šim varētu teikt, līdz Covid laikam esam tā strādājuši vienmēr. Nevienmēr tas ir bijis viegli un vienkārši, bet šis pēdējais laiks, protams, ir ieviesis lielas korekcijas arī mūsu darbā, jo tā ir jauna pieredze gan man kā farmaceitam, gan kolēģiem, ārstiem, protams, jebkuram Latvijas iedzīvotājiem, jebkuram pasaules iedzīvotājiem, jo iepriekš ar šo mēs neesam saskārušies, ir ļoti daudz jautājumu. Un es domāju, ka šī situācija, kas ir šobrīd, mums parāda, ka stress ir ilgstošs. Es domāju, ka noteikti arī daktere piekritīs, ka viena no lielākām problēmām ir arī tiešām ilgstošs stress, kas rada vēl lielāku diskomfortu gan darbiniekos, gan arī pacientos. Tad šis laiks mums kā farmaceitiem papildus liek arī nodrošināt epidemioloģisko drošību. Tātad, lai pacients ienākot aptiekā arī ir drošs, lai vide ir droša un sakārtota, bet tie ir papildus pienākumi, tā ir ļoti liela papildus uzmanība, kas tiek prasīta no farmaceita, kaut vai minot cilvēku ierobežojošo skaitu aptiekā, jo tātad tam darbam, ko dara farmaceits, runājot ar pacientu, un šī konsultācija vienmēr ir vērsta maksimāli gan uz medikamentiem, gan uz veselības stāvokli, gan uz pašu pacientu. Farmaceitam ir nemanot ar skatu, jāskaita nemitīgi pacientu skaits, kurš nedrīkst pārsniegt noteikto skaitu. Tātad ir šie ierobežojumi, cik pacienti drīkst atraksties aptiekā vienlaicīgi. Es strādāju tirdzniecības centrā, kur tātad pacientam nav iespēja ienākt tirdzniecības centrā, jo arī tirdzniecības centram ir savi ierobežojumi. Un tas, ko tieši parādīja ziemas sezonā šo lielo problēmu, ka visiem apmeklētājiem, tirdzniecības centra apmeklētājiem ir ilgu laiku jāstāv dažkārt ļoti garās rindās ārā, augstumā, vējā, lietū, sniegā. Un ja uz veikalu tu vari izvēlēties, kad tu dosies vai tu šodien nedosies, tad pēc medikamentiem vai pēc palīdzības vai pēc informācijas tev medikamenti ir jāiegūst šajā brīdī un tev nav lielas izvēles nākt vai nenākt uz aptieku. Un tajā brīdī, kad pacients, vai tā būtu grūtniece vai jaunā māmiņa ar bērnu, vai gados vecāks pacients vai hroniski slims pacients, tajā brīdī, kad viņš ir ticis līdz aptiekai, nereti ir situācija, kad viņš sastopās ar nākošo problēmu. Aptiekā ir pietiekami daudz pacientu, viņam atkal ir jāstāv pie aptiekas, tātad pie aptiekas ieejas. Tajā brīdī, kad šis pacients nonāk līdz farmaceitam, ļoti bieži pacients jūtās noguris, nesaprasts, neaizsargāts, protams, arī dusmīgs un dažkārt agresīvs.
Mēs mēģinām, protams, katram pacientam veltīt laiku. Dažkārt izskaidrojošais moments paņem lielāku laiku un sanāk, ka nevis mēs ātrāk varam šo pacientu apkalpot, bet gluži otrādi, tad šis laiks vēl vairāk palielinās. Es domāju, ka lielākais aptiekās, kur vairāk darbinieku, mēs cenšamies tā, lai šīs rindas neveidotos, mēģinām skatīties un pacientiem, kuriem varbūt šobrīd nav tik ļoti aktuāla gara konsultācija, protams, mēs ātri apkalpojam, bet vēršamies vairāk tiešām pie gados senioriem, pie grūtniecēm, bet tā attieksme, protams, pret visiem ir vienāda, bet ar vienu domu, lai katrs saņemtu nepieciešamo gan informāciju, gan arī iegādāties varētu zāles. Noteikti tas būs tāds visiem zināms jautājums, un par ko mēs arī esam ļoti daudz. Mums, protams, ir mācības, mēs esam mācījušies, mēs esam trenējušies, mēs esam teorētiski izgājuši šo kursu, ko darīt ar satrauktu, dusmīgu, dažkārt agresīvu klientu. Tas ir viena lieta svarīga, ka galvenais ir palikt pašam mierīgi. Tirgotājs vai farmacēts, kurš apkalpo klientu, droši vien, ka būs ļoti traki, arī viņam būs grūti savaldīt savas emocijas, vai tās būs tādas sprākstošas, vai viņš nobīsies ļoti un tā kā nekontrolēs situāciju. Tad būs ļoti grūti risināt situāciju, bet tā kā censties palikt mierīgam. Tas ir kā tā ļoti vienkārši skan, ka palikt mierīgam, kā mēs to darām tajā situācijā. Tas, kas ir tāds labs ieteikums, ko darīt, tas, ko mēs parasti visbiežāk darām, kad ir tās konflikta situācijas, mēs ļoti bieži pieļaujam tādas psiholoģijā, tas sauc par domāšanas kļūdām. Un viena no tām ir, piemēram, ka mēs piedēvējam kaut kādus uzskatus citiem cilvēkiem vai ka mēs sākam interpretēt, ko viņš dara, ko viņš šobrīd domā, ko viņš vēlas pateikt. Un tad, kad mēs sastopamies tādu dusmīgu apmeklētāju vai tādu agresīvu varbūt tādu kliekšanu vai tādu paaugstinātu balstu toni, tad ļoti bieži, ka mēs uzreiz tā kā sākam interpretēt ļoti automātiski, kas notiek, tas ir pret mums vērts vai mums uzreiz rodas galvā dažādas automātiskās domas, ka mēs netiksim varbūt galā ar situāciju vai atkal ir tā situācija trakā un ka mēs varbūt paši jūtamies aizkaitināti vai arī tieši otrādi mēs nobīstamies un gandrīz vai gribam palīst letes, bet patiesībā tas ieteikums varbūt arī tāds, ka mēģināt no tās situācijas negluži distancēties, bet mēģināt pieiet ļoti vienkārši, varbūt paskatīties, tikai censties tā kā neinterpretēt, nesākt interpretēt, ko tas klients domā, ko viņš saka, ka viņš uzbrūk un tā tālāk, bet vienkārši pie sevis tā kā piefiksēt, kas notiek. Jā, klients runā paaugstinātā balsta tonī, viņš saka, ka mēs mēģinam izslēgt varbūt tās emocijas, kuras viņš tā kā noliek uz tās letes kopā ar naudu, ko viņš iedod, ka mēs viņus nepaņemam. Mēs varam, viņus varbūt tur izgāž un nomet, bet mums viņus nav jāpaceļ augšā. Un tas palīdz tā kā palikt tādam mierīgam, ka mēs vienkārši priekš sevis pasakām un novērojam, kas notiek, bet mēs nesākam tā kā arī domās interpretēt, bet tam ir vajadzīgs treniņš arī. Tas nenozīmē neievērot, varbūt, ka tas klients ir satraucies vai viņš ir tādā stresā, bet ka mēs varam arī atspoguļot un teikt, jā, kas redz, ka jūs šobrīd esat satraucies par to, ka notiek tas un tas. Kā mēs varētu risināt to situāciju, vai ko jūs gribētu, kā es jums varu palīdzēt, vai mēs varam tā kā mazlietiņi atspoguļot un atkārtot klientam to, ko viņš arī ir pateicis, jau lai viņš varbūt sadzird, un ka mēs tādā veidā, ka mēs atspoguļam to, ka es redzu, ka jūs esat satraucies, ka jums šobrīd ir liels stress, un ka jūs jau tik ilgi gaidat rindā un nevarat dabūt to vajadzīgo lietu. Un tas varbūt tā kā, tas palīdz tam, tā kā validizēt tās emocijas, ka tiešām, ka mēs esam uz tādu vienu viļņu, ka mēs saprotam, kā tas klients jūtās un ka viņam ir grūti,
Un te pašā laikā, kad mēs arī piedāvājam, pajautājam to risinājumu, kā es varētu palīdzēt, vai ja tā situācija tiešām ir notikusi un kaut kas nav tā kā neiet pietiekami gludi, mēs, protams, ka varam atvainoties, un tas arī tas uzreiz atbrīvo un noņem to spriedzi, drusciņu mazina, un ka viņš izjūta to soli, ka drusciņu viņam tas apkalpotājs, tirgotājs, farmaceits arī panāk pretī. Jā, ka tas nozīmē, nebūt nenozīmē tā kā izslēgt tās emocijas, nepamanīt un nereaģēt uz tām, bet ka mēs viņus uzturam tā mierīgi. Mēs akceptējam, ka klients jūtās stresā, viņš ir apjucis, bet tajā pašā laikā, ka mēs piedāvājam risinājumu, un tad, ja tiešām klients varbūt kļūst tāds pavisam ļoti agresīvs un ka mums viņu grūti nomierināt ir, tad patiesībā mēs varam droši arī teikt, ka kas top, ka nav arī, es domāju, tam tirgotājam jāklausās arī tas, kā uz viņu klients vēl lamājās, un ka mēs varam arī tādā noteiktā balsta tonī arī stāstīt, nekļūstot rupji, nepieklājīgi, bet arī liekot tās robežas un norādot varbūt, kas īsti nav pieņemami. Kas ir svarīgi, man liekas, kurā darbā ir to darbu neņemt uz mājām, un tas, ka tie ir fiziski, jā, arī, ka farmacēts aiziet mājās, tur tad visu atstājot arī darbā un neņemot to līdzi, bet tie ir emocionāli ir grūti arī reizēm nepaņemt mājās, bet kas var palīdzēt, ir ļoti svarīgi varbūt veidot tādu rutīnu, tādu rituālu vai tādu savu veidu rituālu, kā mēs varam pārslēgties, ka mēs uzreiz, ka mums ir kaut kāds laiks vai tā kā darbinieks ejot mājās, viņam ir kaut kāda pusstundu laika, viņš var tur kājām kaut kur aiziet vai viņš braucot mašīnā, var kaut kā pārslēgties, klausīties kaut kādu mūziku vai kaut ko darīt citu vai tie ir fiziski pārkāpjot darba slieksni, ka tā kā es atstāju tās visas emocijas un darbu tur, kas to neņem līdzi un tā pašā laikā, jā, kas, protams, ļoti noder, tā kā vienmēr tādai stresa mazināšanai noder fiziskās aktivitātes, tas tiešām pierādīts pētījumos, un mēs regulāri, tā kā esam fiziski aktīvi, kaut vai tīrs nenozīmē, bet vienmēr ļoti aktīvi sportot, ir cilvēks vienkārši var arī pastaigās ļoti aktīvi katru dienu. Tas, protams, palīdz mazināt to stresu un trauksmi. Pirmais ir, ka mēs varam uzklausīt, mēs varam veidot uz šo klientu tā kā acu kontaktu. Tajā brīdī, kad varbūt mēs gribam to sarunu pārtraukt, tad to acu kontaktu varbūt mēs vairs tik ļoti neveidojam, bet atkal fokusējam uz to, par ko mēs gribam runāt, par to, kāpēc tas klients ir atnācis un ko viņš grib nopirkt. Tajā brīdī, kad klients varbūt ir tāds aizkaitināts un varbūt sāk vērsties pret pārdevēju vai pret kādu citu cilvēku, tad ir ļoti labi, varbūt mēs var noderēt, ka mēs atspoguļojam, jā, reizēm, ka viņš tiešām, jā, kas redz, ka jūs esat satraucies, ka jūs šis uztrauc, bet kā mēs varētu risināt šo situāciju, ko jūs gribētu, kā es varētu palīdzēt, vai man ir tādi un tādi varianti, kā es varu palīdzēt, un tā kā mēs līdz ar to akceptējam to, kā tas klients jūtās, mēs nenoraidam tās viņa jūtas, viņa varbūt to tiešām trako sajūtu, ko viņš jūt tajā brīdī, bet tajā pašā laikā mēs arī neļaujam tam konfliktam tik ļoti atrisināties, mēs piedāvājam atrisināt to, ko mēs varam atrisināt, bet mēs varbūt neielaižamies tādās garās diskusijās. Svarīgi ir atcerēties pircējiem, ka aptieka vai veikals ir viena no vietām, kur viņš varbūt pa dienu aiziet. Tā pašā laikā tam darbiniekam, kas tur strādā, tiešām tā ir visa diena, un tā pašā laikā, kā mēs varam vairot varbūt tādas drusciņu līdzsvarotākas un pozitīvākas emocijas, ka mēs mēģinam būt iecietīgi, empātiski, izturēties ar laipnību, un ka mēs tiešām, pat ja mēs jūtamies slikti, ka mēs varam tās emocijas uz kaut kādu brīdi tieši tāpat nolikt malā.